domāju, ka kļūdas vienmēr ir maziņas, bet mēs izdarījām, var teikt, visu, ko mēs varējām. Protams, pie vēl labākas sakratības varbūt būtu vēl paveicies drusciņi, varbūt vēl būtu tur bijuši tagad. Kurš bija tas laiks un tā vieta, kad radās tas komandas gars, tā vēlme cīnīties par visiem simts katrā spēlē, tā milzīgā pašapdeve, ko mēs redzējām? Es domāju, ka jau tā sajūta bija jau Rīgā trenējoties un dodotos turien, kad komanda bija diezgan saliedēta treniņos. Visi gāja ārā uz ledus un ar prieku visu darīja to smago darbu, kas bija pirms olimpiādas. Un tā pamazām solīt pa solītim un tās pirmās trīs spēles vēl mūs saliedēja vairāk, zinot, ka mēs bijām tik tuvu un vēl tās uzvaras nenāca. Un tad pret Šveici, protams, jau sāka rasties kaut kāda ticība. Kā ir tad, kad Martins Dukurs dabūja sudrabu, visi viņam jautāja, nu kā ir pārdzīvot šo zaudējumu. Vakar jums līdz uzvarai pietrūka mazliet, bet man liekas, Latvijā visi jūs uzskata par uzvarētājiem. Vai var sportā sajusties tā, ka arī reizēm zaudējot, tu tomēr esi uzvarējis? Kā jums pašiem šķiet? Var, protams, ir jātiecās uz uzvarām, lai uz tablo rāda uzvaras, bet es vakar pat nespēlēju spēli un es sēdēju istabiņā un bļāvu līdz čaļiem un tā, kad spēle beidzās un bija 2-1, man, es nezinu, kāpēc, bet man bija tiešām tāds sajūta, ka mēs vinnējām kaut ko un, protams, pietrūka sāpīgi tas, ka netikām tālāk, drusciņi pavisam tuvu bijām, bet čaļi izdarīja visu, tur nav ko vairāk piebilst. Vai nebija tā, ka sēdēt un skatīties no malas varbūt pat grūtāk nekā spēlēt? Daudz grūtāk, nervi nebija. Es visu temperatūru pa to istabu lēkāju līdz un mēģināju metienus bloķēt arī un palīdzēt kā var, bet jā, nu, no malas vienmēr vieglāk viss izskatās, tāpēc ir tā morāli grūtāk. Tā kā, cik daudz apsveikumus tu saņēmi un varbūt kas ir labākais apsveikums, kur tu saņēmi pēc šīs olimpiādes? Labākais apsveikums laikam ir šeit. Tik daudz cilvēku, ko skatos, ka laikam daudz bērnu nobastojuši stundas skolā un ir prieks par to, ka mēs kā cilvēkiem arī esam atnesuši kaut kādu prieku ar savu darbu. Liels paldies jums par šo darbu. Sirsnīgs paldies!